Ar 1. janvāru spēkā stājušās izmaiņas ceļu satiksmes noteikumos, un viens no jaunumiem ir jauna izskata ceļzīme, ko šobrīd var pamanīt Ventspilī. Pēc jauniem noteikumiem par iebraukšanu pilsētas teritorijā informēs ierastā zilā zīme ar nosaukumu, bet par izbraukšanu, kur spēkā ir ceļu satiksmes noteikuma prasības, jauna ceļzīme ar attēlotiem pilsētas simboliskajiem tornīšiem. Ja par pilsētas teritoriju informē jau iepriekš uzstādīts liels pilsētas nosaukuma uzraksts, tad šāda zīme ar tornīšiem drīkst arī neuzstādīt. Jaunā izskata ceļzīmju maiņa jāveic pakāpeniski. Tādēļ visticamāk vairākus gadus uz ceļiem būs redzamas gan vienas, gan otras zīmes. Ventspilī pirmās jaunā izskata ceļzīmes uzstādītas Saulesils galā.